Prieks jūs vismaz virtuāli satikt. Es tuvākās 10 minūtes mēģināšu ātri iziet cauri divām tēmām. Pirmā tēma ir top 10, ko es redzu no šī brīža likumdošanas attiecībā uz nodokļu jautājumiem, kur gan Eva, gan Andis jau lielā mērā tos pamata jautājumus ieskicēja, un tādēļ galveno uzmanību pievērsīšu otram slaidam, ko Ines pašķirs pēc tam, kad izrunāšu top 10 no prakses dažādas jautājumus, ko mēs redzam jau šobrīd, ko uzņēmēji uzdod un kur mūsu nodokļu cilvēki strādā. Tātad sākumā jūs redzat pie normatīviem aktiem, ir pirmie divi jautājumi izdalīti no pārējiem, tādēļ, ka tie attiecās uz šīm te jūtīgajām nozarēm, saskaņām izkabinetu noteikumu sarakstu, kas atbilst attiecīgajiem nāc klasifikatoram. Pirmais tad ir iespēja līdz 3 gadiem atlikt nodokļu maksājumu termiņus vai sadalīt tos pa posmēm, nemaksājot par šo te periodu nokavējumu naudu. Lai to darītu, ir nepieciešams iesniegt valsts ieņem dienestā iesniegumu un ne tikai ar lūgumu to darīt, bet iesniegumam ir jābūt pietiekoši motivētam, lai valsts ieņem dienests, gluži kā līdz šim, kad viņi to vērtēja par periodu līdz 1 gadam, būt gūta pārliecība, ka tiešām šie te iemesli ir skarti ar šī te vīrusu izraisītajiem sekām. Jāatcerās, ka paralēli šim te mehānismam pastāv arī joprojām likumā pastāv esošā iespēja sadalīt termiņos vai pagarināt līdz gadam, bet tad jārēķinās, ka kas attiecās uz visiem pārējiem, uz ko neattiecās šis saraksts, bet tad jārēķinās, ka būs maksājama nokavējuma nauda aptuveni 4,56% gadā par šī te pagarinājuma summā. Par dīkstāvu Andis jau būtībā viss diezgan smalki izstāstīja, tādēļ es arī šim te sīkāk nepievērsīšos. Tikai gribēju pieminēt, ka ja jūs atšķirsiet gan vidu mājaslapu, gan EDS, tad šī te mehānismi gan vienā, gan otrā vietā ir diezgan sīki aprakstīti, gan par veidlapām, gan par termiņiem. Vidu mājaslapā ir atsevišķa Covid sadaļa, kas ir uzreiz ieraugāma un diezgan daudz labas informācijas tur ir arī iekšā. Papildus var teikt, ka attiecībā uz nekustamā īpašuma nodokli ir iespēja vai tiesības pašvaldībām lemt par nekustamā īpašuma nodokļa termiņu pagarināšanu līdz šī gada beigām, ko tiem, kam tas ir svarīgi, piedāvāja izmantot un vērsties savā pašvaldībā ar attiecīgu iesniegumu. Tad pašnodarbinātajiem ir tiesības šogad nemaksāt iedzīvotāju ienākumu nodokļa avansu. Par PVN atmaksas vai pārmaksas atmaksu ir jāpiemin, ka šis nav ļoti liels atvieglojums, jo šobrīd jau pēc būtības vairums lielo PVN pārmaksu bija arī skartas ar šo te izņēmumu mehānismu, kur 30 dienu laikā jau varēja saņemt pārmaksas atmaksas, tādēļ šis ir vairāk tāda laba ziņa jau mazākiem priekšnodokļiem, kas nepārsniedz šo te attiecīgi 5000 vai 1500 eiro slieksni. Par akcīzi spirtam, kas tiek izmantots dezinfekcijas līdzekļos, Eva jau pieminēja, ka nodoklis nebūs jāmaksā, bet tur ir svarīgi arī, ka ražošanas procesā ir iespēja pie noteiktiem apstākļiem saņemt šo te galvojumu atbrīvojumu līdz pat 90 vai 100% atkarībā no situācijas.
Kas vēl viens jaunums ir distances līguma akcizētajām precēm, kas agrāk bija aizliegti, tagad ir atļauti, un te nav runā tikai par vietējām piegādēm, bet arī par pārrobežu piegādēm, izņemot cigaretes un tabaks izstrādājumu. Par balto sarakstu es sākumā izlasīju, ka padziļinātās sadarbības programmas dalībniekiem vispār nevarēs pieņemt kādu negatīvu lēmumu turpmākajos 4 gados, bet tad palsot anotāciju saprat, ka tā ir doma par negatīviem lēmumiem gadījumā, ja ieņēmumu dienas nav saņēmis kādu no konkrētu baltā saraksta pienākumu izpildi, tad attiecībā uz izslēgšanu no baltā saraksta, tad vide rīkosies samērā labvēlīgi. Gadu pārskati tiks pagarināti par iesniegšanu par 3 mēnešiem, ko Eva jau minēja, un vēl viena svarīga lieta, ka šie te visi nodokļu atbrīvojumi nedrīkst pārsniegt arī valsts atbalsta ierobežojumus, kas vairumā nozaru ir līdz 200 tūkstošiem eiro uz katru uzņēmumu. Jāatcerās, ka valsts atbalsta ierobežojumi, jāsako, katram uzņēmumam atsevišķi ir par saviem atbalstiem, jo pretējā gadījumā tad ieņem dienas, pretējā gadījumā uzņēmumam var būt risks, ka viņiem pašiem var nākties atmaksāt valstī šo te pārsniegumu. Ines, ja mēs pārslēdzamies uz nākamo slaidu par praksi, tad praksis top 10 es sadalīju divās daļās. Pirmā daļa ir par tiem jautājumiem, ko mēs redzam savā pusē, ar ko mēs esam nelīdz galam varbūt jau atrisinājuši, bet katrā gadījumā jautājumi, ar ko mēs mūsu nodokļu komanda šobrīd strādā attiecībā uz vīrusu, un kā pirmo es gribu pieminēt jautājumu par pavadzīmēm, un te ir ne tikai runa par vietējām pavadzīmēm, bet arī par CMR-iem, starptautiskajām pārvadājuma pavadzīmēm, kur uzņēmumi izteikuši bažas, ka šie te papīra formas dokumenti un arī fiziski parakstu pieprasīšana rada zināmas risks vai nepatiku no pārvadātāja puses, un ko tad darīt ar tiem. Šajā gadījumā mēs redzam diezgan labvēlīgu likumdošanu šī jautājuma risināšanai, ka kaut arī likums par vietējām pavadzīmēm prasa fizisku parakstu, bet tam nav jābūt fiziskam. Tas var būt arī mehānisms, kas atrunāts vai no līgumā vai grāmatvedības politikā, kur var nebūt fizisks paraksts, bet var vienoties tāpat kā ar rēķiniem, ka šis te autentificēšanas mehānisms ir kāds savādāks, kaut vai pa e-pastiem vai ar atrunām, ka tas ir derīgs bez paraksta. Un lielāka problēma ir par starptautiskajām pārvadājuma pavadzīmēm, bet tur pēc būtības mēs nonācām pie secinājuma, ka pirmkārt CMR konvencijai paraksts nav obligātais rekvizīts, atšķirībā no ieņēmuma dienesta šī brīža prakses un bieži redzēts, ka tiesā arī uz tomēr šiem parakstiem tomēr skatās. Un no otras puses, lai ja mēs paskatāmies jau jaunos PVN likuma grozījumus, tad kas stāja spēkā 1. janvāri, tad un arī attiecīgo jauno regulu, kas attiecas uz PVN jautājumiem, tad ir jau noteikti diezgan atvieglot kārtību, kādā veidā var piemērot 0% PVN likmi, nemaz neizmantojot šo te pavadzīmi, starptautisko pārvadājumu pavadzīmi 0% PVN piemērošanai. Otkārt, mums ir labi risinājumi veidojušies attiecībā uz video izmantošanu gan ieņem dienestā, gan tiesā. Ir bijuši jautājumi par uzņēmuma
veiktiem pabalstiem saslimušajiem, kur gadījumā, kad darbinieks ir saslims, uzņēmums vēlas maksāt pabalstu, bet šādā gadījumā likums neparedz īpašu izņēmumu, tādēļ tur mēs šobrīd neredzam tādas labas ziņas. Darbs no mājām ir bijuši jautājumi, ja uzņēma darbinieks, kas strādā Latvijā, aizbrauc ir uz mājām citā valstī un strādā no citas valsts, vai šajā gadījumā nodokļu piemērošana šim te cilvēkam mainās, un tur vairumā gadījumu atbilde būs nē, ka šis te darbinieks tāpatās paliks zem Latvijas darbspēka nodokļu sistēmas, bet varbūt izņēmumi un ir jāskatās arī nodokļu konvencijas. Un bija iesūtīts arī jautājums par situāciju, ka uzņēmums neprasa nomas maksas samaksu. Tur principā tas mūsu īsais komentārs būtu, ka mēs iesakam šo te noformēt kā 100% atlaidi un tādā gadījumā tam nevajadzētu ietekmēt priekšnodokļa atskaitīšanas tiesības un arī tiesības attiecīgos izdevumus uzskatīt kā ar saimniecisko darbību saistītas izdevumus. Un otrā sadaļa, pavisam vēl izmantojot pāris minūtes laika, gribēju izstāstīt, kas ir atspoguļots attiecīgajos ieņēmumu dienestu metodiskajos materiālos, arī tādi praktiski piemēri, kas tur ir izskatīti. Tātad pirmkārt ir izskatīta situācija, kur ir uzņēmums apmaksājis darbiniekiem gan komandējums, gan dažādas pasākums, bet tie vīrusa dēļ tiek atcelti un līdz ar to nenotiek, un kā tad ir ar priekšnodokli un visām izmaksām, te šī te ieņem dienesta attieksme ir diezgan labvēlīga, un pašā metodiskā materiāla sākumā ir minēts, ka jāskatās tomēr ir pēc ekonomiskās būtības, nevis juridiskās formas, kas ļauj diezgan droši apgalvot, ka šāda te izdevuma neradīs negatīvas UIN vai PVN sekas attiecīgiem uzņēmumiem. Otkārt bija izskatīta situācija, kur SIA nosūta no komandējuma atbraukušu darbinieku uz pārbaudēm attiecībā uz vīrusu esamību vai neesamību un apmaksā šīs te pārbaužu šo te pārbaužu veikšanu. Un arī šajā gadījumā vits nesaskata negatīvas nodokļu sekas uzņēmumam un ļauj to neaplikt ar personāla nodokļiem darbiniekam, gan arī ar to neuzskatīt par nesaimnieciskiem izdevumiem. Mazliet savādāk situācija ir, ka darbinieks pēc savas iniciatīvas dodās pārbaudīties uz vīrusu esamību un tādā gadījumā, ja darba devējs šīs te izmaksas kompensē, tad gan ieņēmuma dienests uzskata, ka jā, mēs varam nerunāt par darbspēka nodokļiem, bet tādā gadījumā uzņēmumam nebūs tiesības to šīs te izmaksas uzskaitīt kā saimniecisko darbību saistītas izmaksas, tādēļ tur varētu būt problēmas. Priekšpēdējais punkts ir par situāciju, kur darbiniekiem darba devējs ir palūdzis darba laikā, tātad darbinieki strādā no biroja, nav iespējas attālināt strādāt, un lai darbinieki neiet uz sabiedriskās ēdināšanas vietām, darba devējs ir palūdzis tātad arī pusdienlaikā palikt birojā un apmaksā darbinieku ēdināšanu. Šādā gadījumā ieņem dienas uzsver, ka viņi piemēros vispārējās normas attiecībā uz šādu izdevumu attiecināšanu uz saimnieciskās darbības izdevumiem tikai gadījumā, ja ir noslēgts koplīgums.
Un pēdējais punkts attiecās uz muitu, kur izcelsmes un status apliecinošos certifikātus muita apstiprina, ka ir iespējams arī izsniegt vai nu elektroniski, vai kur tas nav iespējams, ir iespēja saskaņot ar galveno muitas pārvaldi e-pasta formā, un tad uz papīra pie attiecīgajos muitas kontrolas punktos uz šī pamata muitas kontrolas punkta apstiprinās šos te certifikātus. Tas no manas puses pagaidām viss. Jāni, varbūt ātri atbildam uz pāris jautājumiem. Viens jautājums bija par to, vai gada pārskata periods būs pagarināts arī lielajiem nodokļu maksātājiem. Jā. Jā, tā ir. Un tad viena tēma, kur tur jau pieminēja, bet varbūt var īsi atkārtot, jautājums ir, vai Jānis kaut ko var pateikt par de minimis ierobežojumiem saņemot nodokļu brīvdienas? Nu jā, tas tiek regulēts šī te īpašā Covid likuma 3. Panta 2. daļā, tur, kam interesē, var sīkāk skatīties ar visām atsaucēm uz Eiropas piemērojumiem tiesību aktiem, bet, kā jau es teicu, šobrīd tas ir atkarīgs no nozares, un vairumā nozaru šis te atbalsta, pieļaujumā atbalsta ierobežojums, kad nav nepieciešams saskaņojums ar Eiropas komisiju, nedrīkst pārsniegt 200 000 eiro katram uzņēmumam.